esam atbraukuši uz lauku kūrortu. Man arī šī bija pirmā reize, kad Zirdēvu ciegāju, mājaslavās pameklēju vietas un sapratu, ka jā, ka ir arī te vēl Kurzemē, starp Skrundu un Aizputi ir Disgolfa laukums, viņš maziņas deviņgrozu laukums. Tas atrodas vietā tādā kā atpūtas bāzē, te ir veigiborts, te ir piedzīvojumi parks, te ir šķēršļos milzīgi, te ir kvadracikli, te ir foršu bāniši, te ir lāzeri, te ir palikt par nakti, vienkārši mēs izgājām iepriekš, izpilnējām visus celiņus, te ir izklāst vienkārši superīgi, jau sirds kūs, jau gribas jau visu izmēģināt, un ja būs iespēja, mēs atgriezīsimies un noteikti izmēģināsim, tā kā pačekojot lauku kūrorts, ja gribat kārtīgi atpūsties, jo gan jau tad, kad mēs te atbrauksim atpūsties, tad noteikti safilmēšu kā tas, ka visu filmē un visu dara. Nu jā, tagad spēlējam grozus, ļoti grūti, kad celiņam nav nekādu pāru, nav nekādu metru. Tā kā visi aptami uz cik tev acis apmēram šķiet, kad apmēram šķiet, ka tie ir 70 metri, tie ir 70 metri, ja tie ir kaut vēl kaut kas, tie ir vēl kaut kas un tā. Tāpēc īsti sakot, perfekta vieta, Disgolfa celiņu redzēsiet, ir ļoti forši izdomāti, kādi ir tiešām čiliņā. Jā, Elēna pilnīgi priecīga un dejo fonā. Jā. Tāpēc jā, gaisa mums iet uz beigām, šodien otrais laukums, ko mēģinam uzfilmēt un sekojam līdzi un izbaudam Disgolfa spēli. Tātad pirmais grosi plakus visai galvenajai optis ēkai un tās aleks notiek. Sekosiet man, jo ir bišķiņ jāiet gabalēši, lai tik līdz otriem grozam. Nemaz tik viegli nav, ja nezinu. Ejam! Sekojam bultiņām, jo mēs esam pie pirmā groza, sekojam, ejam pa kreisi garām šķēršļiem un sekojam bultiņām. Ceļa drošība, pa kreisi, pa labi, pa kreisi, ejam pāri. Nu ko, un esam atnākuši. Otrais gros, tālāk jau visi gros secīgi aizies. Nu ko, spēlēsim un turpinām. Aiziet. Otrais celiņš varētu būt kādi arī 60. 70 metri. Es nezinu, kā viņu nosaucu par, ir kā attālums viņā par 3, bet pēc spēles principus vēl būtu, es domāju, rītīgs par 4, jo tas mando koks, ka dubultais mando ir tik šāds, ka tur ir labi, jā, kādi 2 metri tikai gaps sautamies, tā kā, un principā pie mando, mando līdz grozam ir tādā vēl kādi 5-20 metri, tādēļ, nu, domājiet paši, kā es viņu varētu nosaukt mando par 3 vai par 4, tāpēc labāk, varbūt padomē, ierakstam komentāros, kā jums šķiet, šis gros ir par 3 vai par 4. Jā, grūts celiņš tādā ziņā ir jāpiemēt tā, lai tu varētu izmest cauri. Es mēģināju taisīt tādus halfranus, bet principā, nu, atkal pirmoreiz spēlē, tāpēc izmet vairākus metienus, pamēģināt kā labāk. Un jā, tad tu saproti, kad ir kā ir. Spēlēšu, protams, no tā visizdivīgākā metiena, jo arī, kad mēs braucam trenēties trasēs, mēs spēlējam no izdivīgākajiem metieniem. Vai ne? Tieši tā. Tā kā, dodam tālāk. I'm glad you came along, partner.
partner. Ceturtais cēliņš, kamēr Elēna iet jau šeisot. It kā sazvanījos ar īpašnieku, vai laikam īpašnieku skaitās. Ko es, viņš man teica, bet es neaizdomās, bet tagad tikai sapratu. Jūs arī domāju, tā kā iet caur tā cēliņa, bet kur ir izmetiena vietas reāli no aptuna? Tad es pamanīju, ka šeit ir bruģēti laukumiņi tādi maziņi, tā kā starta līnijas. Un viss. Un tas bija tikai jāpamana, bet es to diemžēl nepamanīju. Bet tie, kas no jums būs redzējuši šo video, būs atbraukuši, zināsiet, ka starta celiņa no bruģētajiem laukumiņiem. No, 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 no! Pirmais viss bija pelēkais. Mēģināšu jau pats ieiet. Ko es aizmirsu? Bruģītis! Nekad neaizmirsti par bruģītis! Look, up in the sky, it's a bird! It's a plane! Un apbalvojumā lauras laimēt.
So hot. So hot. Ooh, ooh. Pabeidzam spēlēt lauku kūrorta 9 celiņus. Trase ir viegla, jo trase ir īsa, trase ir atvērta. Protams, celiņi daži tādi, nu, interesanti izdomāt, lai viņus vienkārši ikdienu šiem cilvēkiem būtu iesāk spēlēt, tāpēc, jā. Pabeidzis nezinu cik, jo pāru nav, bet principā vienu brogiju pēc manām domām nedabūju. Ja man tā cik, ka gandrīz visus grozus es bērdījoju, principā gandrīz visus, jā, tikai viens laikam pārsvaru, ka viņi tā domā, vai divi pāri. Tāpēc, jā. Ko es varu pateikt, vieta ir forša. Vēlreiz atkārtošu, ka tiešām šeit ir disc golf laukums, šeit ir wake parks, šeit ir forša bufetīte. Šeit ir lāzer, tā, šeit ir ar kvadracikliem, principā ar bagijiem, vismaz vienu bagiju redzējām vai visiem kvadracikliem. Šķēršļu josu ļoti instanti uztaisīta, ir vēl pastaigi, tā, kas ir atpūtas, tas vietas var palikt par nakti šeit, tā kā saka, būs tiešām jāatgriežās šeit, lai vēl reiz mēģināt. Jā, par video, es ceru, ka video būs redzams, jo ir jau 2027. Es domāju, ka kvalitāte vēl būs redzama, viss būs kārtībā un. Jā, paldies tiešām viss, kas skatījās, noteikti subscribe, tas mani motivē darīt vēl, braukāt vēl, filmēt vēl, lai jūs būtu interesanti skatīties. Ja neesat tur bijuši, es uzzināsiet, kā tur ir, tad varbūt arī atbrauksiet kādām jaunām vietām. Un jā, tiekamies nākušajos video. Čau! Sorry.